Sākotnēji prezidentiem bija paredzēta tikšanās ar Moldovas kolēģi Maiju Sandu, taču tā atcelta Sandu saslimšanas ar Covidu dēļ. Viņas vietā Baltijas valstu vadītājs uzņēma valsts premjerministrs Dorins Rečans. Šodien mēs svinam ne tikai neatkarības dienu, bet arī ilgtspējīgu un spēcīgu sadarbību ar mūsu draugiem Lietuvā, Latvijā un Igaunijā. Moldovas premjers pateicās Baltijas valstu vadītājiem par jau sniegto palīdzību digitalizācijā, izglītībā un arī atjaunojamās enerģijas attīstībā. Visas šīs iniciatīvas ir mērķētas uz mūsu valsts modernizēšanu un lai paātrinātu mūsu integrāciju Eiropas Savienībā. Un tā ir vieta, kurai jūtamies piederīgi. Savukārt Baltijas valstu prezidenti vizītes laikā parakstīja kopīgu deklarāciju, atbalstot Moldovas iestāšanos Eiropas Savienībā. Mēs visi labi zinām, ka ir nepieciešams laiks, ir jāpieņem sarežģīti lēmumi un ir nepieciešama politiskā drosme un apņēmība virzoties uz dalību Eiropas Savienībā. Jūs jau esat paveikuši daudz, esat sasnieguši daudz, īpaši likumdošanā, apkarojot korupciju, stiprinot sabiedrisko iestāžu darbu un attīstot enerģētikas sektoru. Rinkēvičs kopā ar Baltijas kolēģiem un Moldovas premjeru arī nolika ziedus pie Stefana lielā pieminekļa un uzrunās sanākušos svētku koncertā par godu Moldovas Republikas neatkarības dienai. Moldova ir Ukrainas kaimiņu valsts un kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma cieš no pašstiprinātiem Krievijas hibrīdu uzbrukumiem. 2022. Gada martā valsts iesniedza pieteikumu uzņemšanai Eiropas Savienībā, bet šā gada jūnijā Eiropas Savienības līderi oficiāli apstiprināja, ka sāks sarunas ar Moldovu par pievienošanos Eiropas valstu blokam. Ieva Strazdiņa, Olafs Perševics, Latvijas televīzija.